Bet šobrīd mēs esam sazinājušies ar slimību profilakses un kontrolas centra epidemiologi Rainu Nikiforovu. Un jāpiebilst, ka jā, gripas epidēmija šķiet jau beigusies pirms kāda laika, tomēr Jūrmalā saslimstība ar gripu pieaugusi pat 4 reizes, un Nikiforovas kundzei jautāsim, kāpēc tā. Labrīt! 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 Kāpēc tad jūsprāt Jūrmalā ir pieaugusi saslimstība ar gripu, vai tas apliecina to, ka gripas vīrus joprojām ir aktīvs un turpina izplatīties? Jā, protams, arī pēc tā, ka tika paziņota par epidemijas beigām, gripas vīrus joprojām izplatās, bet saglabājas samazināšanas tendence, un arī šobrīd gripas izplatībā vērtējumi kā zems līmenis, nu, un arī gripas gadiem reģistrēta tikai atsevišķās pilsētās, kas mums piedalās monitoringā, tās ir 4 pilsētas, un pagājušajā nedēļā tiešām bija pieaugums Jūrmalā, Tur vienā ģimenes ārsta praksē reģistrēti vairāki gripas gadījumi, nu tie kliniski gripas gadījumi. Nu, tas, protams, kad saistīts ar to, ka gripas tiešām vīrusi vēl izplatās un lielāko ties tagad uz sezonas beigām, nu tas īstenībā kā parasti notiek, gandrīz visās sezonās aktivizējas tieši B gripas vīrus. Bet B gripas vīrus parasti neizraisa tādu augstu pacēlumu, sešķi tagad sezonas beigās diez vai tas kaut kādā... Ievarojam ietekmēs gripas intensitāti kopumā Latvijā, tā ka to var domāt, ka tas ir vietējais, nu, vietējais tāds pacēlums gripas vīrus izplatības un tas īslaicīgs. Bet bez gripas vīrusa cirkulē arī citi respiratorie vīrusi un saglabājoties vēl tādam augstam laikam un vēlam pavasarim, mums jādomā arī par to, ka izplatās elpceļu infekcijas joprojām. Salīdzinot ar citiem gadiem, vai varam teikt, ka gripa un citi vīrusi šogad ir aktīvāki, vai tomēr tā nav? Nu, katra sezona tomēr ir, katrai sezonai savas ir atšķirības. Salīdzinot ar pagājušo sezonu bez šaubām, mums ir epidēmija šajā sezonā bijusi augstāka, bet ir bijušas arī sezonas, kad epidēmija bija arī ilgāka un arī smagāka. Bet šajā sezonā cirkulēja vairāki gripas vīrusi un, kā es jau teicu, sezonas beigās parasti B gripas vīrus un tas gripas vīrus viens no viņiem arī tas, kurš nav iekļauts vakcīnas sastāvā, bet nu, visdrīzāk, ka viņš parādīs vairāk nākamajā sezonā. Vai jūs pavisam īsi varat izstāstīt, ko iedzīvotājiem der atcerēties, lai šajā laikā sevi pasargāt no gripas? Nu, tie profilaks pasākumi tie paši jāizsargājas tātad no slimiem cilvēkiem. Cevišķi gribētu atzīmēt, ka gripas vīrusi bīstami ir veciem cilvēkiem, un to mēs redzam arī šajā sezonā, ka visvairāk gripas kārus vecos cilvēkus, arī nāves gadiem vairāk šajās vecuma grupās. Nu, profilaks pasākumi tie paši, tātad bieži jāmazgā rokas, jāveidinā telpas, jāuzturās vairāk svaigā gaisā, un vēl īstenībā ārstniecības iestādēs arī vēl jāpadomā varbūt saglabāt ierobežojumus pasākumus turpināt.